Šāds sajūts bija nevienam vien pasākuma dalībniekam, kuri ziemas peldes iemēģina pirmo reizi. Pirms kāpšanas augstajā ūdnī dalībnieki krastā kārtīgi iesildās. Šis tagad būs mans. Es jau ilgi briedu šim te, bet nu, tagad esmu sapratusi. Jā, ok, to es darīšu. Ideāli. Vienkārši es varu saprast, ka trakiem pieder pasauli. Pasākuma dalībnieku uzsver, ka jau sen bija doma par ziemas peldēm, un mājas apstākļos arī praktizējuši iemaņas doties vēsākā ūdenī. Jo mums pašiem mājās ir kubls, un mēs vasarā sevišķi ielaižam kublā augstu ūdenoks, un tad ir plus 4 grādi, un tad vasarā ietiekšā, un pēc pirts vienmēr iet augstā kublā. Un tā arī lēnām, domāju, kaut ko jāpamēģina bišķi savādāk. Savukārt cits pasākuma apmeklētājs Jānis ziemas peldes sāk vien pirms mēneša. Viņš iedvesmojās no pieredzes bagātajiem roņiem, kur netālu no viņa mājas zilā kalnā katru nedēļu līda āliņģī. Tā pirmā reize ir drausmīga. Vispār ar sievu aizbraucām divatā naktī, iegāju pirmo reizi, nu kādu sekundu apmēram, iegāju un iznāca ārā. Tad tajā brīdī sapratu, kad tam ir kaut kāds azars un kaut kāda atkarība, jo tās pirmās emocijas bija ļoti skaistas. Liena jau 4 gadus nodarbojas ar ziemas peldēm, bet kā viņa pats smējas, neapzināti jau tā dara 20 gadus. Viens burju recepts, kā labāk sev sagatavot augstajām peldēm, nav. Tas ir emocionāli jābūt gatavam. Ļoti daudz cilvēku iesaka, ka to vajadzētu arī pakāpniski sākt ar augstām dušām, ar sniega peldītēm sākumā, apmazgājot ceru augstu ūdeni. Pilnīgi individuāli. Katram ir jāatrod tā savu pieeja. Valmierā kopumā ir 70 aktīvi ziemas peldētāji, kuri vismaz reizi nedēļā praktizē peldes. Iedvesmu šādam pasākumam gūtu pie kaimiņiem. Viesojoties Klaipēdā, redzēju, ka viņi organizē šādu festivālu, kur bez maksas pilsētniekiem, nu mūsu gadījumā tas ir novada, iedzīvotājiem veram plašāk savas durvis un arī uzaicinam citas iesaistītās organizācijas, kas ir ļoti aktīvas un atsaucās šim aicinājumam un piedāvājumu bez maksas iepazīt dažādus labsajūtu veicinošus sporta aktivitātes. Kopumā ziemas peldē piedalījās 20 dalībnieki, no kuriem 7 tā bija pirmā reize augstajos ziemas ūdeņos. Bet viss kā viens kāpjot ārā no āliņa atzīst. Šīs ir fantastiskas sajūtas. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.